Labrīt, mīļā Jelgavas draudze, viesi. Prieks jūs visus redzēt un sveicināt šajā sabata rītā. Un man ir tas gods šoreiz stāvēt šeit jūsu priekšā un runāt no Dieva vārda, ko viņš licis manā sirdī. Bet pirms mēs sāksim, īsi vēl pielūgšu, nolieksim galvas lūgšanā. Dārgais debes Tēvs, paldies Tev par katru, kas ir šeit. Es lūdzu, ka Tu atver mūsu sirdis, ienāc tajās un paliec. Un es lūdzu, ka Tu esi tas, kas vada mani, ka no Tevis nāk vārdi, un es esmu tikai mute, kas to padara dzirdamu, Kungs. Un es tiešām lūdzu, ka mums katram tas ir par iedrošinājumu un stiprinājumu, izejot turpmākajā dienā un nedēļā, kad sabats būs noslēdzies. Nolieku katru Tavās gādīgajās rokās Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Iedomāsimies, ka ir tāds agrs, trešdienas rīts, varbūt ceturtdienas, iespējams arī sabata rīts. Un tev ir nogurums jau no paša rīta. Vai jums tā ir bijis? Ka tu no rīta pamosties un tu esi nogurs. Jā. Un iespējams naktī tu esi gulējis trauksmainā miegā, caurā miegā, nespēdams sagaidīt to rītu. Un reizēm varbūt baidies sagaidīt, jo tu zini, ka tev priekšā ir gaidāmā, nosauksim to par drausmīgu dienu. Tu vienkārši zini, ka visticamāk šī diena būs drausmīga. Katram tas var būt kaut kas cits. Darbs, kāda sarežģīta situācija, kāda nopietna saruna vai varbūt mēs esam kādu veselības izaicinājumu priekšā, kas viss līdzi nes satraukumu, bažas un kā viss noritēs. Par to vien domājam. Tu nezini, kā rīkoties, tevi tas nospiež, grauž un tu jau esi paspējis iztēloties visus iespējamos scenārijus. Un šis pārdzīvojums tevi smacē, jeb indē. Patiesībā mēs mokāmies, vai ne? Bieži vien pirms kaut kā, kas priekšā liels sagaidāms, kas mūs uztrauc. Un mēs ļoti bieži esam dzirdējuši, ka citi cilvēki mums saka, vai varbūt mēs paši esam teikuši, neuztraucies. Viss taču būs labi un nomierinies. Vienkārši nomierinies. Kā ir ar mums? Vai ir lietas, par kurām jūsu sirdī jaušamas bažas vai kaut kas šobrīd uztrauc? Vai par kaut ko neesat pārliecināti? Vai varbūt kāda nepatīkama pieredze radījusi plaisu, lai spētu no jauna doties kādā piedzīvojumā, uzsākt kādu nozīmīgu sarunu ar kādu cilvēku? Vai kādreiz trūkst drosmes? Drosmes runāt, drosmes kaut ko savā dzīvē mainīt? Vai apkārt esošie apstākļi mēdz būs drīzāk pierunāt, ka labāk nedarīt kaut ko, jo ir šis jautājums vai apgalvojums prātā, ja nesanāks? Es jums pastāstīšu kādu stāstu. Kādai sievietei ļoti smagās dzemdībās piedzima bērniņš, bet vispirms jau stāsts sākās ar to, ka ģimenei tika pateikts, ka viņiem bērnu vispār nevarēs būt. Un viņi dzīvoja ar domu, kā veidos savu dzīvi, ja bērna nebūs. Bet bērniņš pieteica savu parādīšanos pasaulē, piedzima, diemžēl ilgās un mokošās dzemdībās, pirms kurām vecākiem bija jāparaksta dokuments, ka viņi piekrīt gadījumiem, ja bojā aizies mamma, dzemdībās tiks pazaudēts bērniņš. Bērnam tika konstatētas saspiestas plaušas, insults, un prognozes liecināja, ka ir divas iespējas. Bērns neizdzīvos, vai izdzīvošanas gadījumā iespējamas fiziskas traumas,
atpalicības, arī garīga vai psiholoģiska rakstura problēmas visu atlikušo dzīvi. Un vecāku prātā nereizi pazibēja jautājumi, bet ja nu izaugs ar smagām slimībām, bet ja nu būs jāmokās gan bērnam, gan viņiem pašiem. Bērns izdzīvoja, auga stiprs, vesels, bet vienmēr kaut kur prātā pavīdēja šis ja nu. Pēc dažiem gadiem, 3 gadu vecumā, vecākiem neizdevās nosargāt mazo atvasi. Tā guva smagas apdegumu traumas, kuru rezultātā tika uzsākta cīņa par dzīvību. Bet ja nu neizdosies izglābt. Tajā laikā ātrās palīdzības automašīnas nebija tik ātras kā šodien. Turklāt tika paziņots, ka galvaspilsētas slimnīcā brīvu vietu nav. Brīnumainā kārtā, pēc vairākām dienām, kad bērns jau vairs neizrādīja pie dzīvības paliekoša mazuļa īpašības, kad varēja redzēt, ka izskatās, ka drīz jau vairs neizdzīvos, brīnumainā kārtā pēkšņi atradās viena brīva vieta galvaspilsētas slimnīcā. Bet atkal jautājums, bet ja nu ārstēšanas process nebūs veiksmīgs? Atvērsim kopā Mateja evaņģēlija 14. nodaļu. Mateja evaņģēlija 14. nodaļā ir kāds ļoti īpašs stāsts. Varam lasīt no 24. līdz 33. pantam, 24 līdz 33. Bet laiva bija jau jūras vidū. Viļņi to mētāja, jo pūta pretvējš. Bet gaiļos Jēzus nāca pie tiem pa jūras virsu staigādams. Un kad mācekļi viņu redzēja pa jūras virsu staigājam, tie izbijās un sacīja, tas ir spoks, un tie brēcājas bailēm. Bet Jēzus tūdaļ tos uzrunāja un sacīja, turiet drošu prātu. Es tas esmu. Nebīstieties. Un Pēteris viņam atbildēja un sacīja, kungs, ja tu tas esi, tad liec man nākt pie tevis pa ūdens virsu. Un viņš sacīja, nāc. Un Pēteris izkāpa no laivas, gāja pa ūdens virsu un nāca pie Jēzus. Bet lielu vētru redzēdams, viņš izbijās un sāka grimt. Viņš brēca un sacīja, kungs, palīdzi man. Un tūdaļ roku izstiepis Jēzus viņu satvēra un viņam sacīja, masticīgais, kādēļ tu šaubījies? Un kad tie iekāpa laivā, vējš nostājās. Un tie, kas bija laivā, metās viņa priekšā ceļos un sacīja, patiesi, tu esi Dieva dēls. Pēteris ticēja, bet brīdī, kad viņš paraudzījās uz apkārt notiekošo, viņš grima. Vai esat dzirdējuši kādu frāzi, ka kuģis ūdenī neslīkst? Kad tas slīkst? Tad, kad sūce ir tikusi kuģī. 29. pāns mums stāsta, ka Jēzus viņu aicina nāc. Un Pēteris izkāpa no laivas, gāja pa ūdens virsu un nāca pie Jēzus. Viņš uzticējās. Viņš gāja ticot, ka viņu gaida viņa kungs. Un tad 30. pantā lasām, bet lielu vētru redzēdams viņš izbijās un sāka grimt. Pēteris uz mirkli, uz pavisam mazu mirkli pieļāva plaisas izveidošanos sava kuģa korpusā, ticības kuģa korpusā. Un sāka grimt. Kas pārņēma Pēteri? Bailes, neziņa
un panika. Kā jums šķiet, vai Pēteris pats būtu izķepurojies? Nē. Vai viņam pietiktu, ja draugi apkārt, kas bija kopā, teiktu, tas viss ir tavā galvā, saņemies. Tu spēji vienkārši peldi. Vētras vidū, kad ūdens metas pāri galvai, viļņi triecas pret laivu, tu esi jūras vidū un vienkārši tev tiktu pateikts nomierinies, saņem sevi rokās. Bet Pēteris brēca un sacīja, Kungs, palīdzi man. Marks Finlijs savā grāmatā Hope for Troubled Times, jeb dzīve bez bailēm, raksta, ka viņi būtu varējuši pārpeldēt jūru 2 vai 3 stundās. Normālos laika apstākļos 2 līdz 3 stundas. Taču viņi cīnījās 8 garas stundas, jo vējš bija nostājies viņiem tieši pretī. Viņi netika uz priekšu. Un kāda viņi bija? Viņi bija noguruši, viņi bija izmocīti. Viņi jutās tā, ka viņiem vairs nav spēka šai cīņai. Viņu spēks bija pazudis. Un mūsu dzīvē arī cīņas var būt ilgas, var būt sarežģītas. Mums arī visapkārt ceļas mūsu dzīves vētras, un mēs mēdzam tajās pagurt. Mēs pagurstam no cīņām bez spēka, bieži vien. Bet ir kāda laba ziņa. Kur šajā laikā, kamēr viņi cīnījās, kā jums šķiet, kur bija Jēzus? Blakus, jeb netālu. 23. pantā, ja paskatīsieties šajā pašā nodaļā, 14. nodaļā, 23. pants mums saka, viņš saurup uzkāpa kalnā Dievu lūgt. Viņš lūdza par viņiem. Viņš lūdza stiprināt viņu ticību un tajā spēt stāties pretī vētrai. Viņš lūdza par viņu drosmi. Jēzus zināja to, ko nezināja mācekļi. Viņš zināja, ka drīz pienāks tas brīdis, kad viņiem būs jāsastopas ar krusta realitāti, ar krusta notikumiem. Un tajās vētrās, ko mēs piedzīvojam šodien, Jēzus sagatavo mūs tam, kas mūs vēl gaida priekšā. Mācekļi redzēja vētru. Jēzus lūkojās uz viņiem. Mācekļu acis bija piekaltas viļņiem, ūdenim, bet Jēzus acis nenolaida. Viņš nenolaida skatienu no viņiem. Mācekļiem viss šķita nekontrolējams, haoss, bet Jēzus joprojām visu kontrolēja. Un pat ja kādā dzīves jomā plosās negaiss, Jēzus ir visspēcīgs, lai glābtu. Grieķu vārds, kas šeit izmantots bailēm, ir ļoti spēcīgs vārds. Tā nozīme ir pietuvināma tādām bailēm, ka viņi bija pārbijušies līdz nāvei. Un te ir saskatām kāda problēma. Viņi baidījās no tā, ko viņi nepazina. Viņi nodomāja, ka Jēzus ir spoks. Palestīnā 1. gadsimtā bija spēcīga spoku un citu ļauno garu ideju ietekme. Un iedomājieties, lai arī gadiem ilgi mācekļi bija pavadījuši laiku kopā ar Jēzu, vētras laikā viņus pārņēma bailes un tās atņēma spēju kritiski domāt. Bailes īpaši izteikts ir tad, kad mums jāsastopas ar kaut ko, ko mēs nepazīstam, ar kaut ko, ko mēs nezinām, kas mums ir svešs. Un mūsu dzīvē arī ir tik daudz, ja nu es nepaspēšu, ja nu man liks darīt to, ko es negribu, ja nu notiks tas, no kā man visvairāk ir bail, ja nu mani nepieņems manas pārliecības dēļ vai manas ticības dēļ, ja nu mani atraidīs tie, kurus es ļoti mīlu, un mūsu galvā nepārtraukti tiek sēsts šis ja nu.
Brīdī, kad mūsu prātā ienāk šie divi mazie vārdiņi, ja, ir laiks tos aizvietot ar Jēzus vārdiem. 27. pantā ir rakstīts: turiet drošu prātu, es tas esmu, nebīstieties. Bailes ir emocijas. Un tajā pašā laikā mums nevajadzētu baidīties no emocijām un emociju izpausmes kā tādas, jo nevienmēr tās ir jākontrolē, nevienmēr tās ir jāapspiež. Bet emocijas mums nāk un iet, vai ne? Bieži vien tās pārņem arī negaidot. Turpretī ticība, tā ir attieksme. Izvēle, un tā ir uzticēšanās Dievam kā savam labākajam draugam. Ticot, ka viņš mīl. Un viņš pats nekad nenodarīs mums kādu postu. Viņš pāri mums nedarīs. Ticība patiesībā ir mūsu atbilde bailēm. Ticība, ka Jēzus ir tur tajā vētrā, kurā es šobrīd esmu. Viņš ir kopā ar mani. Jēzus Pēterim bija teicis: nāc. Jēzus mums nekad nesaka: tiec tu pats galā ar to problēmu, netraucē mani, man tāpat ir gana daudz ko darīt. Nē. Jēzus aicina: nāc, kāp ārā no laivas un staigā ticībā. Manas rokas ir gana stipras, lai tevi notvertu. Tu neslīgsi. Uzticies. Ticībā Pēters izkāpa no laivas. Bet ar viņu notika tieši tas pats, kas var notikt un notiek ar daudziem no mums. Mēs pazaudējam fokusu. Mēs pazaudējam skatu uz Jēzu mirkli tikai, uz mirkli novēršoties, un mūs pārņem bailes. Un pilnīgi loģiski sanāk, ka tad mūsu gars sāk slīgt, kad mūsos nav gana ticības. Kad Pēters bailēs sauca uz Jēzu: kungs, palīdzi man, Jēzus reaģēja nekavējoties. Viņš ir turpat. Kad visapkārt mums viss smeļas mutē, viņš ir turpat, vējā, tumsā, kad zem kājām ir dziļa, neizmērojama jūra. Kad mēs nesaprotam, kas mūsu dzīvē notiek. Un mēs varam būt droši, jo arī psalmā, 20. psalms, 7. pants, psalms 27. Es zinu, ka tas kungs palīdz savam svaidītajam, viņu uzklausīdams no savām svētajām debesīm, viņam palīdzēdams ar savu stipro, labo roku. Mēs esam drošībā. Un vai jūs pamanījāt, ka Jēzus nesaka: kur ir tava ticība? Vai: Pēteri, tevī nav ticības? Viņš saka: mazticīgais. Kādēļ tu šaubījies? Maza ticība ir labāka par to, ka ticības nav vispār. Atcerēsimies rakstu vietu Mateja 17:20, kas šķirsta Bībeli, Mateja 17:20. Ja jums ticība ir kā sīdnepju graudiņš, tad jūs sacīsiet šim kalnam: pārcelies no šejienes uz turieni, un tas pārcelsies. Un nekas jums nebūs neiespējams. Un neatkarīgi, tas kalns ir grūtību kalns, sāpju kalns, baiļu kalns. Tici. Un tas izkustēsies. Varbūt esat jau dzirdējuši vai lasījuši, ka Bībele saka: nebaidies vismaz 365 reizes, ja ne vairāk. Tieši tādā vai citā apzīmējumā. 365 reizes. Katrai dienai pa vienai reizei. Viņš katru dienu mums apsola: nebaidies. Jesaja 41:10. Jesajas 41:10 arī tiek sniegts iedrošinājums: nebīsties, jo es esmu ar tevi. Neatkāpies, jo es esmu tavs Dievs. Es tevi stiprinu, es tev arī palīdzu.
es tevi uzturu ar savas taisnības labo roku. Un Jāņa evaņģēlijā 14:1-3. Jāņa evaņģēlijas 14:1-3. Jūsu sirdis, lai neizbīstas. Ticiet Dievam un ticiet man. Mana tēva namā ir daudz mājokļu. Ja tas tā nebūtu, vai es jums tad būtu teicis, es noejmu jums vietu sataisīt. Un kad es būšu nogājis un jums vietu sataisījis, tad es nākšu atkal un ņemšu jūs pie sevis, lai tur, kur esmu es, būtu arī jūs. Citējot kādas dziesmas vārdus, ko reiz dziedājām arī ar kori gaismas ceļā, un arī daži vārdi šeit ir aizņemti no Bībeles. Jesajas 54:10 ir rakstīts, lai arī kalni atkāptos un pakalni sakustētos, bet mana žēlastība neatkāpsies no tevis un mana miera derība nešķobīsies. Kas ir tas, kas tevi baida? Kas ir tas, kas tevi uztrauc, kas tev nedod mieru? Kuri brīži, kad esi tuvu tam, lai tu zaudētu savu fokusu? Kur ir tie brīži? Jums nav jāatbild, tas paliek pie jums. Pārdomāt. Es tikai gribu aicināt, ka neļaujiet tiem pārņemt jūs. Jēzus saka, nāc, ej pie viņa. Viņš ir blakus. Viņš ir blakus vienmēr. Un atgriezīsimies pie tā stāsta, ko es stāstīju sākumā. Bērns toreiz slimnīcā, cīnoties par savu dzīvību, pēc vecvecāku ilgām lūgšanām izdzīvoja. Un lūdza ne tikai ģimenes locekļi. Lūdza pats Jēzus līdzīgi kā par mācekļiem kalnā nogājis. Arī par šo bērniņu Jēzus ir lūdzis. Un tāpat viņš lūdz arī par katru no mums, lai mums pietiktu drosmes. Bērns jau no mazotnes, kad vēl līdz galam pat neapzinājās Dievu, nezināja, kas ir Jēzus, bet zināja, ka ir kāds, kas viņu tik ļoti ir sargājis. Uz ceļiem tumsā vakarā lūdza Dievu ar pateicību par katru nodzīvoto dienu, uzdāvināto. Lūdzu, lai varētu stāties pretī visiem izaicinājumiem, tajā laikā skolā un vēlāk dzīvē. Un arī tādā brīdī, kad bija jāstājas pretī pretestībai arī par ticības apliecināšanu dienā, kad bija jāslēdz derība ar Dievu kristību dienā, un saņēma smagu triecienu, kas iesējas šaubas, vai man spērt soli kristību ūdeņu virzienā. Bērns, kas nu jau bija izaudzis, teica, nē, es iešu līdz galam, jo Dievs par mani ir gājis līdz galam. Un šim cilvēkam dzīve ir nesusi daudz grūtību. Piedzīvots nemazums prieka, sapņu, mīļuma, bet tajā pašā laikā arī sāpju, pārdzīvojumu, baiļu un nav noliedzams arī šaubu. Daudz smagu dzīves sitienu un laika posms, kad varbūt arī katram no mums ir bijis tā, ka pilnīgi pazūd pamats zem kājām, jo viss, kam tu esi uzticējies, viss, ko tu esi mīlējis, pazūd. Un tomēr ikreiz viss tika uzticēts Dievam. Tas mazais bērns šodien stāv jūsu priekšā. Kā redzat, esmu vesela, esmu smaidoša un priecīga, ka var runāt no Dieva vārda. Un ja man būtu jāatbild uz to,
kā tu esi nokļuvusi šodien šeit? Es zinu savu atbildi. Es visu spēju tā spēkā, kas mani dara stipru. Viņš ir mana klints, viņš ir mans uzturētājs un viņš brīnišķīgi svētī un uztur. Savus, ja jums tādi ir, savus, ja nu, noslaukiet no ceļa ar pat ja. Pat, ja es zaudēšu darbu. Pat, ja šajā brīdī nejūtos vesels. Pat, ja piepildītos manas bailes. Pat, ja mani aprunās. Pat, ja man nodarīs pāri ar vārdiem, ar rīcībām. Pat, ja dzīve mētās. Pat, ja šķiet, ka es nebūšu drošībā. Es būšu patiesībā drošībā Kunga rokās. Šonakt sapnī, dīvaini, es parasti sapņus neredzu, bet šonakt sapnī es stāvēju spoguļu priekšā un man krita ārā mati. Es vienkārši ņēmu ar rokām un krita ārā mati. Un es skatījos spogulī tajā sapnī, un es šorīt arī īstenībā pamodos un sapratu, ka ļoti labi saskan ar šodienas uzrunu. Domāju, ka man ir jāpadalās. Pat sapnī, es domāju, Dievs ir tik ļoti iekšā, ka arī tur man nebija bail. Es, protams, izdomāju visu iespējamos variantus, kādēļ man tie mati tur krīt ārā. Bet man nebija bail, jo es zinu, ka pat ja kādreiz saslimtu, pat ja kaut kas ar mani notiktu, arī tādu dzīvi nodzīvotu Dievam par godu. Un es aicinu katru no mums, Dievs tevi izvēlas. Pat ja kalni atkāptos, pat ja klintis sabruktu, pat ja viss pārklātos ar ūdeni tavā dzīvē, Dievs tevi izvēlas, tāpēc saviem ja nu liec pretī pat ja. Un ja tev šobrīd ir nepieciešama drosme pateikt ja nu vietā, pat ja. Ja tu zini, ka visticamāk būs brīži, kad vajadzēs to aizstāt, jo tādu brīžu pienāks, tad šajā brīdī noliec galvu lūkšanā kopā ar mani. Mīļais debesu Tēvs, tu redzi mūsu katra ja nu. Tu redzi mūsu katra bailes, šaubas. Tu redzi to, kādas domas un ko mūsu prātā bieži vien sēj ļaunais. Tēvs, tu redzi, ar ko mēs ikdienā cīnāmies, vai tā ir veselība, vai problēmas darbā, vai attiecībās, kungs. Ja tu redzi, nevis ja tu redzi, bet tu redzi, atbildi uz mūsu ja nu, droši sirdī liekot pat ja. Pat ja man būs jāstājās pretī vislielākajiem kalniem, pat ja man būs jāpārvar vislielākās vētras, pat ja man šķitīs, ka zeme zem kājām sabrūk, es zinu, ka es esmu drošībā tavās rokās, jo tavas rokas ir tik stipras, lai mūs notvertu. Tu nekad mūs neatgrūdi, tu zini, ka mums tevi vajag un tu esi gatavs atsaukties tik līdz mēs saucam uz tevi, kungs, glāb mani. Tēvs, tu zini mūsu katra vajadzību. Un tieši tādēļ es nolieku mūs visus tavās rokās, lai mēs kopā ar tevi droši varam teikt pat ja, pat ja. Lai tu esi tas, kas svētī mūs, māci, veido un palīdz tev uzticēties tur, kur mums to ir grūti izdarīt. Pateicos, ka tu arī man esi devis dzīvību vairākas reizes, lai šodien es varētu stāvēt šeit un būt pateicīga tev par katru nodzīvoto dienu un savu dzīvi veltīt tev. Un tāpat es lūdzu par katru. Mums katram ir kaut kas mūsu dzīvē, mūsu dzīves stāstā tāds, kas citam klausoties nospiestu viņu uz ceļiem pazemībā, sakot, kā tu esi uzturējis,
redzot, kā tu esi uzturējis šo cilvēku, pateikties par tavu lielo mīlestību. Tēvs, mēs gribam, ka tu aizslauki prom visus mūsu janu, un mēs varam likt priekšā pat ja. Āmen.